Labdien, mēs esam grupa Monkey Rocks. Lūdzu, palīdziet mums iegūt šo te galveno balvu videoklipu, zvanot pa šo te numuru, lai mēs beidzot varētu parādīt savam brālēnam Rumānijā, kā mēs reāli spēlējam. Viņš nekad nav redzējis, līdz ar to palīdziet mums īstenot šo te sapnu un aizsūtīt viņam šo te videoklipu. Un atcerieties, ik reiz, kad jūs nepiezvanat, nomirst kaķēns. Jā, jo un mums vajag tā kā un... Jā. Nu. Jā, nu, laikam Monkey Rocks tur vairāk par mērketiem, nu, ne par tiem kaķēniem kaut kā. Bet, nu, labi, varbūt. Viņiem interesants nosaukums. Jā, nosaukums, starp citu, radies nejauši, bet, protams, vienkārši spītpēc viņi to negrasās mainīt. Jā, bet kādi jēga mainīt? Viņiem ir pabijuši bildēs ar šo nosaukumu, trokšņu skatuvē viņi ir pabijuši ar šo nosaukumu. Un garāžu dovē. Jā, tā kā skatāmies, ko viņi mums šodien parādīs. Monkey Rock no Rīgas. Simpātiskais vaiks Jēzgā un izpriecas lētas Nemanām iet laiks Cepeši krīt no gaisa Nav velbas un riteņi griežas Šis laiks ir automātiskās durvis Neviens lai tam nepiespiežas Nekad nav bijis tik viegli Izdzīves vilcienā krīs Un negribas sādzīt slokiem Atkal varu mainīties visu Tā tomēr nav taupīšanas Bet īstākais apjukums Mums pašiem nekad nav laika Atskatīties uz mums Tur runā un cik man vēl tālu Līdz aizkustinājumam vairs Es negribu norādīt vietu Kur notiek šī saruna kūsa Nekad nav bijis tik viegli Ir zīves vilcienā krīt Un negribas sādījais mokiem Atkal var mainīties viss savu pirmo gabaliņu nospēlējuši. Jā, nu, viņi pagājušais guva tiešām ļoti atzinīgs vārds no grupas Tums dalībniekiem, kā arī, protams, no skatītājiem, bet šodien viņiem ir jauns uzdevums, un viņiem būs jāparāda, ko tad viņi izdarīja ar Zelsa svilka dziesmu. Jā, un tā būs augsto staru gaismā, un, nu, protams, kā ar Mārci noteikti ir jābūt interesanti, bet viņam neko citu, kā šo te tabliņu, jā, kongiņu, jā, kā jā. Mēs viņu nosauksim, nedod vairāk, nedod, ne. Labi, bet tagad Monkey Rocks kopā ar Zelsa svilka Mārci augsto staru gaismā. Jā. Thank you.
Pēdējo vārdu Mārts, tomēr tu ieliki dziesmā, jā, skatos, ir tāds iesvīdis nedaudz, vai kā? Varētu būt. Jā. Migliņa rasiņa. Migliņa rasiņa. Labi, jā, bet Tobis mums arī ir pie telefona otrā pusē, un Tobi, nu kā tev? Kā man? Man pa pirmo dziesmu tagad jāsaka. Nu jā, sākam ar pirmo. Nu, pirmo dziesmu, un tas teksts, tāds sociāls, likās interesants frāzes. Tiešām bija tāds daudz zīmīgas frāzes, kuras var... Nu, kuras ir jau kuras viņu dziesmā ir izmantotas, bet tā, nu, tā diezgan oriģināli, tas teksts likās. Jā, tas ir interesanti, kad jaunieši tur tādas tēmas aizskara un, nu, izdomā tādas prātīgas salīdzinājumas tēlājums, laiks, automātiskās durvis un tādā garā. Par otro dziesmu, jā? Tagad. Jā. Nu, tur atkal parādījās fenomenālais kongas spēlētājs. Bet dziesma kā tāda patīkam pārsteidz ar to oranžijas tīrību, kad, nu, simtiņi it kā tiek aizvietotā ģitārām, bet tiem precīziem un labiem akordiem, kas tad tā kā der, un pat ļoti tāda cita atmosfēra pilnīgi parādījās tajā dziesmā.
Nu, neskaitot, es piezīmēšu to veco vainu, kad jā, paliek, ir klusāka vieta, tad viss pēkšņi paliek lēnāk. Nu, pie tā ir tā kā jāatcerās. Es jau par to arī gribēju teikt, kad, nu, kad drosmi grūti spēlē, kad nu, tas ritms to staigā augšalē. Mm-hmm. Tā kā tas ir galvenais, ritms turēts, motori turēts, pārējais jau visu būt. Arī, ja tu sit divreiz mazāk sitienas, tomēr viņi noturēt. Tas jau ir grūti, pieņemsim taisnu ritms visu, nu, tā kā āmuram, bet tāpēc Ziga vienmēr daudz ko dar, pēc iespējas vairāk darīt, jā, lai liktos, bet nu, tas ir pats pirmais, ar ko jāsāk. Lai, ar metronomu? Nē, nu, metronomu nē, vienkārši nu, strādāt pie tā. Jāskalda, nu, tas gabals arī uzliek uzreiz rāmi, nu, tad, ja augstās ar gaismu, tad arī dam, nu, viss. Mm-hmm. Labi, bet nu tad kopējais verdikts, Tobi, no tavas puses par šo grupu, par Monkey Rocks. Nu, man arī, man īpaši patīk tāda versija augstās ar gaismai, kā, nu, kā idejiski, varētu teikt. Tehniski tur to, ko es teicu, vai ne, tādas dažādas lietiņas, bet kā ideja tā bija labi, jā. Labi, ok, Mārci, tev vēl fūgotāji ir palikuši, Tobi, tev arī fūgotāji palikuši, bet Agnesītē vēl pāris vārdi.